Re, viss ēters ir te! Pēdējā laikā aizvien populārāki kļūst tēkrekli ar Krievijas prezidenta Vladimira Putina fotoattēlu. Ja pagājušā gadā tēkrekli, kurus rotāja Krievijas prezidenta Vladimira Putina attēlu varēja nopirkt internetu veikalos, tagad kaimiņu valsts līderis nopērkams tepat mūsu centrālu tirgu. Prezidents uz bildēm attēlots gan kā svētais, gan kā militārists, kā arī ar uzrakstu savējos nepametam. Populārnajā. Populārākās – pats pieklājīgākais cilvēks. Tādi ir. Ņem labi šādu. Viens kaujas laukā. Piedāvājumu rada pieprasījums. Raudzīsim, kurš tad no tirgus apmeklētājiem vēlas uz krūtīm nest Putina attēlu? Nekad dzīvē. Vai jums prāts? Un kāpēc Krievijas prezidenta ne? Nu, jūs paši ļoti labi ziniet, to es nekomentēšu. Es negribu Putinu reklamēt. Negribu. Nekad. Nekad. Nē, man nepatīk ne Putins, ne Obama, nekādi simboli. Nekādā gadījumā, nē. Politiska iemesla dēļ. Es neuzskatu, ka tas bija pareizi ar Ukrainu vispārējo. Un, jā, man būtu jāizvēlās, tad slēkam izvēlētos vai Viķi Freiburgu vai Merkeli. Kurš pērk Putina kreklus? Tur nevar izdalīt kādu konkrētu vecumu, gan gados jauni, gan padzīvojuši cilvēku un bērniem pat grib. Vietējo šie tēkrekli īpaši neinteresējot, tos izpērk ārzemju turisti kā suvenīrus. Īpašu popularitāti Putins iemantojas itāļu turistu vidū. Tūlīt būs svētki vairāk pērk vai nē? Pagaidām nē. Šodien bija tikai viens pirkums. Izstaigāju visu tirgu, bet diemžēl neatradu tēkreklu ar mūsu prezidenta vējoņa bildi. Un arī mūsu deputāti īpaši nav populāri, jo, piemēram, Solvita Aboltiņu nekur neredzēja. Solvita Aboltiņu jūs vilktu? Nē. Vispār cilvēku vārdus, suņu vārdus un visu pārējo es vienkārši dzīvniekus nevēlos sev uz krūtīm nesāt. Nav manā gaumē. Neatbalst neko tādu. Par mūziķiem tad varētu, jo tā kā, tu atbalsti un esi fans. Es nezinu, vai prezidents un kāds no deputātiem būtu tas īstais, ko liktu skrēklu. Krievijas prezidenta tēla veidotāji izplatot suvenīrus ar Putina ģīmi stiprina putinisma ideoloģiju. Tikmēr mūsējie tēla veidotāji un politehnologi šādu iespēju neizmantojot tēkrekli ar Latvijas politiķu sejām nereizi vēl pasūtīti nesot. Neesam novērojuši tādu tendenci, ka cilvēki vairāk gribētu uz saviem krekliņiem redzēt politiķu sejas. Tāda tendence pie mums pašlaik nav. Ir bijuši pasūtījumi ar izteicieniem, kas ir bijuši tādi populāri un tautā iemīļoti. Līda, kas, piemēram, arī prezidenta vējoņa izteikumi. Bet tie tādi viņveidīgi ir arī pārgājuši. Nav tā, kad ir tāda kā klasiska vērtība pie mums palikusi. Pat Solvits Aboltiņas uiņāšanu neviens nav vēlējies uzdrukāt uz krekliņa. Kaimiņu uz krekliem nesam manījuši. Ir bijuši politiķu krekliņi, ir manīts Putins, bet pārsvarā mazliet ar tādu karikatūras piesitienu. Viņam parasti ir kaut kas piezīmēts vai kāds labs citāts ir blakus. No tādām klasiskām vērtībām ir bijis Rainis, kas ir populārāks bijis pagājušajā gadā. Tagad cilvēki pasūtot krekliņus maratona mātes dienai, tomēr topa virsotnē nepārspēts ir un paliek tētis. Gada ietvaros vispopulārākais dizains ir tēva dizains. Tas mums ir nepārspēts un to nepārtrumpo ne Ziemassvētki, ne Valentīna diena. Tad tētis mums ir tāds pirmajā vietā. Esam secinājuši, ka mūsu tautai lielākā vērtība ir ģimene, nevis politika. Tāpēc nesājot kreklus ar tēva vai mātes dizainu, tiek stiprināta ģimenes ideoloģija.